Jau gandrīz gadu Rīgas pilsētas tiesa skata lietu, kurā procesā par liecinieka bijušā baņķiera, nu jau nelēķa Igora Buimistera, nelikumīgu iespaidošanu apsūdzēt Ilmārs Rimšēvičs un uzņēmējs Uģis Tabors. Saskaņā ar apsūdzību, Rimšēvičs liecinieka nelikumīgo iespaidošanu organizējis un vadījis, bet Tabors ar Buimisteru ticies, rādījis priekšā jaunās liecības, kuras būtu jāapstiprina pie notāra, un solījis par Rimšēvičam labvēlīgāku nepatieso liecību došanu atlīdzību. 2021. Gada vasarā Buimisters par to vērsās Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojā, kas uzsāka kriminālu procesu. Par saziņu ar Taboru Buimisters vairāk kārt liecinājis knab. Pāris nedēļas pirms viņa nāves 2021. Gada augustā sniegtajās liecībās, kuras iepriekš tika nolasītas tiesā, eksbaņķieris atklāja, ka Tabora pēdējā apsolītā summa bija 25 000 eiro. Lai to saņemtu, Buimisteram kukuļošanas lietā būtu jāstāsta, ka Kamčatkas makšķerēšanas braucienu Rimšēvičam patiesībā apmaksājas viņa draugs Valērijs Malīgiņš. Tāpat bijušajam Trasta Komercbankas prezidentam jaunajās liecībās būtu jāapgalvo, ka Norvīga bankas īpašnieks Grigorijs Guseļņikovs viņam piedāvājis par atlīdzību liecināt pret Rimšēviču. Savukārt viņa aizstāvība kopš procesa sākuma uzturēja versiju, ka patiesībā Buimisters esot vēlējies no Rimšēviča saņemt naudu par to, lai beidzot sāktu stāstīt taisnību par notikumiem Kamčatkā. Šonedēļ tiesā tika nopratināts aizstāvības liecinieks. Advokāta darbību šobrīd apturējušais jurists Vents Vidžus. Viņš apgalvoja, ka 2021. Gada maijā viņam pazīstamais Buimisters esot atnācis uz viņa biroju ar kādu kopiju rokās. Un tad viņš man saka, Venti, man ir viens dokuments līdz, kas tev patīkam pārsteigs, ne tikai tevi un varbūt arī, protams, Ilmāru. Un viņš man nolika uz galda rakstīt, es saprastu papildus liecības, kriminālietas numurs, neatzavas 18. Gada kriminālu procesu. Un es paskatījos, palēsējis, teicu, nu tā tālāk, viņš teica, tu zini, es esmu nolēmis ar šo te dokumentu iet pie notāra ar savu advokātu un apstiprināt jā, šīs liecības un iesniegt prokuratūrā. Nākamajā dienā Vidžus esot sazvanījis Rimšēviču un aizbraucis uz viņa māju Langstiņos. Un viņš apskatījās, viņš teica, vai es drīkst nokupēt, es teicu, jā, protams. Viņš viņu baņēma nokupēja un pateica arī tādas vārdas, to jau viss vajadzēja, protams, agrāk darīt. Es teicu, nu, acīm redzot, Igoram Buimisteram nostrādāja sirdsapziņu, viņš saprat, ka viņš negodprātīgi rīkojies un ir sagatavoja šādu veidu dokumentu. Par atzīšanos kriminālu procesā, kā patiesībā viss ir bijis. Papīra saturs īsumā, nekādu naudas darījumu ar Rimšēviču Buimisteram neesot bijis, bet iepriekš sniegtās liecības esot nepatiesas. Vidžus uz īsu brīdi parādīja de facto kopiju, ko pie paņēmis līdzi uz tiesu. Zem puslapas drukāta teksta krieviski, redzams kāds grūti izšķirams paraksts. Tomēr Rimšēviča advokātu Normundu Duļevski šī papīra lapa acīm redzami iedvesmoja. Jūs viņu speciāli neesat tīrījis no priekšnos pildarvendiem? Nē. Es lūdzu tomēr liecinieku šo te kopiju izņemt, lai tālāk iespējams pieeja klubumu arī par DNS un priekšnospiedumu ekspertīzes veikšanu, jo iespējams, kuri saglabājušies, ir varbūt visi tie priekšnospiedumu vai DNS parauga pēdus. Tomēr tiesa lūgumu izņemt no Vidžus pie viņa it kā divus gadus sabijušo dokumentu noraidīja. Šim lēmumam piekrīt arī prokurore Dženna Andersone. Nu, valsts apsūdzības izskatā tas ir diezgan nu, absurdi pieteikt šādu veidu lūgumus. Ja? Nu, pirmkārt jau tādam nu, papīra gabalam, kas tiek atnests nezinu no kurienes. Nu, tagad, es, kā jau es norādīju tiesasēdē, uzskatu to par tiesvedības tātad, novilcināšanu vai par procesa apzināto novilcināšanu. Prokurore norāda, ka lietā vēl atlicis pabeigt pratināt vienu liecinieku un izlemt par divu aizstāvības liecinieku nopratināšanu. Februārī nozīmētas vairākas sēdes, tāpēc teorētiski drīz varētu sākt debates. Savukārt DNS ekspertīze prasīta vismaz pusgadu. Turklāt tā būtu jāveic kopijai, par kuras oriģināla atrašanās vietu neviens neko nevarot pateikt. Vidžus apgalvo, ka sniegt liecību gribējis, jo viņam kā juristam nesot pieņemumu pret Rimšēviču vērstā netaisnība. Viņš pats gan šobrīd ir uz apsūdzēto sola kādā citā procesā par krāpšanu lielā apmērā un sutenerismu. Nepamatot apsūdzēts, es vēlreiz to saku un teikšu to arī uz priekšu, jā, jo nav pilnīgs pamats šai sakarā, ja šādā veidā veikt šīs te procesālās darbības, kuras netika iepriekš arī pārbaudīts, jā, kā pienākās, un tas jau būs cita saruma. Šobrīd komentēt apsūdzības būtību Vidžus atteicās. De facto zināms, ka process pret viņu sāks par notikumiem 2013. Gada rudenī. Tolaik Vidžus cietumā apmeklējis dzīvesbiedrus, kuriem piederējuši pāris erotiskās masāžas salonu, un pieprasījis 50 000 latu, lai ar savu sakaru palīdzību viņus izpestītu no ķezas.
taču tas nācis gaismā tikai pēc pāris gadiem, kad sutenera pāri atkal aizturēja un viņa atklāja, ka viņiem solīts varēšot darboties bez problēmām. Turklāt 2013. Gada nogalē vidžus dažus mēnešus ar kādas apcietināto radinieces starpniecību esot regulāri iekasējis naudu no viena šāda salona darbiniecēm. Tikmēr jauna lieta ir arī pašam Rimšēvičam. De facto par jaunu izmeklēšanu neoficiāli ziņas bija jau pirms gada, taču Latvijas Bankas bijušais prezidents to noliedza. Vai jūs gadījumā neesat liecinājis arī lietā par iespējamu COVID-19 certifikātu pirkšanu? Nē, neesmu. Neesat arī pats pircis? Neesmu. Paldies. Pagājušā gada nogalē lieta no policijas nonāca prokuratūrā, kas de facto oficiāli apstiprināja. Lieta ir par pretieska labuma došanu personai, lai taisdarītu kādu nelikumīgu darbību, un par iespējams viltota dokumenta izmantošanu. Neilgi pēc tam lietā celta un Rimšēvičam izsniegta apsūdzība. Tomēr šonadēļ viņš to aizvien noliec. Pavisam īsi vienu jautājumu gribēju pavaicāt. Mums tāda informācija, ka jums ir izsniegta apsūdzība par viltotu vakcinācijas certifikātu izmantošanu. Es zinu neko tādu. No precizējušiem jautājumiem kādreiz ietekmīgā un persona burtiski bēga no de facto kameras pa visu Jūrmalas tiesas namu. Jā, es jums gribētu pavaicāt. Varbūt jums tomēr ir kaut kāds jauns krimināla process, kur jums ir apsūdzība. Lai nav neprecizitātes. Galu galā de facto Rimšēvičs sagaidīja Rīgas pilsētas tiesā, bet arī tur viņš skaidrojumos neielaidās. Labdien, Rimšēvičs kungs, varbūt pabeigsim to Jūrmalas sarunu? Nu, es jau jums visu varu izstāstīt, vai ne, bet jūs jau neko neieliksiet, saprotiet. Tur jau tā problēma. Bet tagad jums ir tad jauns krimināla process, kur jums apsūdzība būtu celta? Saku, es jums izstāstīšu visu, bet jūs neko neieliksiet no tā. Nu, ja jūs tagad izstāstīsiet, mēs noteikti ieliksim, jo tāpēc, ka mums jau maz jūsu komentāru tagad ir par šo lietu, nu necik faktiski. Nu, lai mums viss tas pabeidzās, jau ne? Un tad, kas saka, domās. Bet par to jauno lietu mēs runājam, un par to arī nav. Es jums, teiksim, par šīm banku lietām neprasu, es jums prasu par jaunu vienu. Jums vajag nākt uz šīm lietām. Mēs atnāksim šodien. Jā, lieliski, lieliski. Mēs jūs gadu gaidījām šeit. Mēs esam bijuši kolēģi.